Valsts kontrole revīzijā pētījusi, vai ir radīti pietiekami priekšnoteikumi rajonu tiesu un apgabalu tiesu nodrošināšanai ar profesionāliem un kompetentiem cilvēku resursiem. Un par šo tēmu mums šorīt uz interviju pievienojas Valsts kontroles padomes loceklis Gatis Litvins. Labrīt. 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 Cilvēku resursu pieejamība tiesās vēl septembra vidū atceramies augstākās tiesas priekšsēdētājs Aigars Strupiš akcentēja, ka šobrīd Latvijā tiesās ir brīvas 67 tiesnešu vakānes, turklāt tuvākajos gados šo vakānes skaits varētu pieaugt līdz 150 vai līdzīgu tendenci iezīmē arī Valsts kontroles revīzija. Jā. Strupiš kungs arī patiesībā arī atsauc savā ziņā uz tiem datiem, ko mēs jau esam ar tieslietu padomi un arī viņa apsprieduši. Faktiski ir tas, ko mēs redzam, ka tuvāko gadu laikā var būt tā, kad tiesnešu skaits samazināsies un viņš sasniegs šis 150 vakants jau 27. Gadā, kas faktiski ir trešdaļa no kopējā tiesnešu skaita rajonu pilsētiesās un apgabaltiesās. Vai ir izzināts arī iemesls, kādēļ šo vakanto vietu skaits ir tik liels un tad ar pieaugošu tendenci? Nu, ja skatās pēdējos gados, tad tā tendence vienmēr ir bijusi tāda, ka tās vakances pieaug. Tas, ko mēs šeit redzam, ja mēs skatāmies, cik daudz tiesnešus tiek rekrutēti no jauna, cik aiziet projām, plus mēs redzam, ka ir sasniegts tas vecums, ka tiesneši var doties izdienas pensijā. Un te mēs secinām, ka 27. Gadā, ja visi šie apstākļi izpildās, tad izveidojās šis gan arī 30% tiesnešu skaits samazinājums. Ja pareizi saprotu, pat labam tā situācija ir apmēram 11%, teiksim, no kopējās sistēmas 11% tiesnešu trūkst, bet nu trešdaļa tas gan ir tiešām tāds milzīgs, teiksim, divreiz lielāks tas kāpums. Kādas problēmas var radīt fakts, ka tiesās trūkst profesionāļi? Nu, galvenais lielākais problēmas to izjutīs jebkurš iedzīvotājs, jebkurš uzņēmējs, jo, ka viņš dosies uz tiesu, mēģinās aizsargāt savas tiesības, tad, protams, nepietiekams tiesnešu skaits atsauksies tieši uz tiesvedību termiņiem. Tā jau faktiski ir bijusi arī problēma jau tagad. Ja? Nu, šobrīd tas, ko mēs revīzijā redzam, kad pie esošā tiesnešu skaita tiesneši diezgan labi tiek galā ar tām lietām, kas ienāk. Bet jāņem vairāk, ka šobrīd, ja mēs skatāmies tīri no tādu strīdu iedokļu, ir miera laiki. Protams, pēc miera laikiem nāk arī kaut kādi grūtāki, ekonomiski grūtāki laiki, un tad tiesas darbs pieaugs. Tas arī ir jāņem vairāk. Es šeit gan gribēju precizēt, vai runēt tikai par tiesnešiem, vai arī par citiem tiesu darbiniekiem, kā piemēram tiesnešu palīgiem? Jā, to arī mēs revīzijā pētījām, tur mēs arī saredzam virkne ļoti negatīvas tendences. Pirmkārt, tas, ko mēs secinām, ka attiecībā uz tiesnešu palīgu institūtu, jau 20 gadus notiek diskusijas par to, ka vajag pilnveidot, attīstīt šo amatu, bet tas nav izdevies. Un tā mainība arī uz tiesnešu palīgiem un vispār kopumā tiesu darbiniekiem ir ļoti, ļoti liela. Piemēram, 23. Gadā administratīvajā apgabala tiesā 41% tiesnešu palīgs aizgāja. Tā mainības koeficients ir ļoti, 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 ļoti liels. Uz Tieslietu akadēmiju liek nozara ļoti lielas cerības. Vai tā iespējams varētu situāciju kādā veidā risināt? Kopumā, protams, tā ideja droši vien ir atbalstāma un laba. Vienīgais, ko mēs arī revīzijā apskatot šo jautājumu, secinām, ka nu, šeit arī pastāv riski attiecībā uz šī projekta īstenošanu laikā, jo akadēmijai būtu jāsāk darbu 1. Janvārī. Bet mēs jau tagad varam redzēt, ka virkne aktivitātes, kas bija projektā paredzētas, netiks īstenotas. Vienlaikus, protams, skatoties tīri no mācību viedokļa, mācības tiks nodrošināts tiesnešiem arī pēc 1. Janvāra. Bet tur noteikti vai pati akadēmija kā iestāde tiks izveidota, tas vēl ir jautājums. Likumprojekts par Tieslietu akadēmiju vēl ir Saeimā tikai pirmajā lasījumā pieņemts. Nu, 1. Janvārs, kā saka, nav vairs tālu. Bet tad no 1. Janvāra iespējams tiesnešiem būs tās mācības, bet pati Tieslietu akadēmija vēl nebūs uzsākusi darbu. Jā, tieši tā. Ko saka Tieslietu ministrija? Vai ir gatavība, ir apņēmšanās cilvēku resursu attīstībai pievērst lielāku uzmanību, lai tiešām šādi, nu, arī teju, kā var nosaukt par krīzi, varbūt nemaz neveidojas tāda tieslietu sistēmā? Ja mums bija, man liekas, ļoti labi saruna gan ar Tieslietu ministriju, gan ar Tieslietu padomi. Tas, ko mēs esam uzsvēruši, kad cilvēku resursam ir jābūt galvenai prioritātei tiesu sistēmā, jo tie ir tiesneši un tiesu darbinieki tie, kas nodrošina šīs tiesības uz taisnīgu tiesu. Tieslietu ministrija ir apņēmusies šos jautājumus risināt. Virkni jautājumi jārisina ilgtermiņā, piemēram, arī par to pašu tiesnešu skaita plānošanu, bet ir arī jautājumi, kas jārisina jau
jau šobrīd steidzamā kārtā. Kas iepriekš pietrūka, lai teiksim, šādas jautājumas risinātu gan īstermiņā, gan ilgtermiņā? Nu, es domāju, ka pietrūka varbūt tās tie ir šī prioritizēšana, tas, kas varbūt vienmēr bija kaut kādi citi svarīgāki jautājumi, bet tas, ko mēs ar šo revīziju esam iedarījuši, mēs esam ieslēguši tādu brīdinošu sarkanu lampu un sakam, lūk, ir problēma. Šī problēma nevar tik ātri atrisināt. Viņa ir jāplāno un viņai, kā saka, jāpieiet strateģiski. Un ierast arī, protams, vienmēr pēc revīzijām valsts kontrole nāk arī ar ieteikumiem, kam šie ieteikumi galvenokārt adresēt, vai tā ir viena tieslietu ministrija, varbūt plašāks loks, un varbūt arī varat ieskicēt tos ieteikumus. Jā, šeit noteikti ir jābūt kopdarbam, vienlaikus šeit ir jābūt arī līderim, ka šos jautājumus risina. Primāri, protams, tā ir tieslietu ministrija, bet šeit noteikti jāveido laba sadarbība ar tieslietu padomi un visbeidzot ar likumdevēju. Tas, kur mums ir pavisam 5 ieteikumi un tie virzieni, pirmkārt, ir attiecībā uz tiesnešu skaita plānošanu, proti šim jautājumam nevar atstāt viņu dabiskā, kā saka, attīstības procesā, viņš ir jāplāno un jāpārvalda. Tad attiecībā uz arī tām saucamajiem tiesnešu grupu, kas skata zemes grāmatlietas, tur šī situācija patiesībā jau ir kritiska šobrīd. Un tur mums arī ir ieteikumi. Tad mēs arī iesakam attiecībā uz tiesnešu palīgu institūtu, ka tas beidzot ir jāsakārto. Un tas ir viens no resursiem, kā varbūt mazināt šo tiesnešu iztrūkumu. Proti, stiprinot tiesnešu palīgu institūtu, mēs varbūt varam arī samazināt tiesnešu skaitu un tādā veidā nokompensēt. Tiesu darbinieku mainība, tā nu nevar būt tādas procenti. Tur, jo īpaši tas ir Rīgas tiesās, tas ir tie procenti lieli. Mums beidzot arī mācības, mēs redzam, ka ir jānosaka kaut kādas stingrāka noteikuma, lai visi tiesneši apmeklē šīs mācības. Nu, ko lūkosim, jā. Kā tad atbildīgi, ja arī tieslietu ministrija reaģē uz šo valsts kontroles secināto par ilgtermiņa strateģisko redzējumu un par tiesnešu un ties darbinieku personālu un attīstību vispār mūsu valstī. Paldies šorīt par sarunu. Paldies jums. Paldies.